Re, viss ēters ir te! Ņemot vērā esošo ģeopolitisko situāciju Eiropā un pasaulē, Latvijas izglītības vadītāju asociācijas valde ir vienojusies atklātā vēstulē vērsties pie atbildīgajiem politiķiem, lai uzsvērtu valsts aizsardzības mācības lomu nacionālās drošības jautājumos. Vēstulē tiek aicināts paātrināt šī satura apguvi skolās jau no 2023. gada 1. septembra. Un šorīt uz sarunu esam aicinājuši asociācijas valdes priekšsēdētāju arī Siguldas valsts ģimnāzijas direktoru Rudolfu Kalmānu. Labrīt. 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 Iesākumā jautājums kontekstā, protams, ar notiekošo Ukrainā mēs tikko redzējām sižetu, ka pie vēstniecības Rīgā Krievijas vēstniecības pulcējas ģimenes, arī bērni. Par jūsu novērojumiem konkrēti Siguldas valsts ģimnāzijā, vispār skolās, skolēni savstarpēji pārunā notiekošo, viņiem veidojas izpratne, kādi ir tie jūsu novērojumi? Jā, šobrīd aktualitāte ir skārusi arī, es domāju, jebkuru vecumu grupu, tai skaitā. Varbūt pirmsskolas izglītības iestādēs neesmu dzirdējis, ka šie jautājumi tiktu pārunāti, bet pamata izglītība, vispārējā izglītība ir tas līmenis, kur jau skolotāji šobrīd tajā saucamajās klases stundās, audzināšanas stundās jau strādā ar jauniešiem ar šo informāciju, protams, jaunieši savstarpēji pārspriež šo informāciju. Cita lieta ir, kādi informācijas avoti, šie te informācijas kanāli, sociālie tīkli, kādi TikToki vai Instagrami vai kas tiek skatīts, to šobrīd ir grūti kontrolēt, bet tā arī ir neliela problēma, kas var kaut kur sabriest. Taču skolotāji un vecāki, protams, ar ģimenēm un jauniešiem strādā, jā. Jā, noteikti šobrīd klases audzinātājiem un vēstures skolotājiem varētu būt pamatīgi daudz darba skaidrot situāciju, gan vēsturisko kontekstu, gan arī to, kas šobrīd notiek. Bet tiešām ņemot vērā to, ka Krievija Ukrainā ir uzsākusi karu, Latvijas izglītības vadītāja asociācija ir vērsusies ar atklātu vēstuli pie politiķiem, tātad iekļaut mācības saturā valsts aizsardzības mācību no 23. gada 1. septembra. Par pašu šo programmu. Mēs esam ilgāku laiku jau runājuši, ka programma top, kaut kur tiek īstenot kā pilota projekts. Cik gatava tā ir? Korektāks, protams, jautājums šis būtu jaunsardzes centram, bet tā kā mums ir bijis tā ļoti lieliska iespēja ar jaunsardzes centra kolēģiem vairākas reizes tikties un arī ļoti daudz platformās viņi ir prezentējuši šo te saturu. Saturs tiek diezgan daudz jau vidusskolās un arī profesionālās izglītības iestādēs šobrīd īstenots. Pilots kā tāds, var teikt, jau faktiski beidzies. Un būtībā šobrīd saskaņā ar 18. gada vasarā Saeimas šo te, tādu konceptuālo lēmumu. Pēc diviem gadiem tam būtu jābūt visu vidusskolu. Šobrīd izskatās, ka 10. 11. ja 1. 2. kursu izglītības programmas satura obligātajā daļā. Programma ir, jeb saturs ir tāds kā, varbūt, teiksim, tā divdaļīgs, ir šī teorētiski, tāda informatīvā daļa, kas ir gan lokāli patriotisms, gan arī daži vēstures sasniedzamie rezultāti. Tur ir militārā dienesta likums un mūsu valsts aizsardzības pamati un struktūra un hierarhija un tā tālāk. Un tā otra lielā daļa arī, kas, manuprāt, raisa tieši sabiedrībā tādas divdomības, militāri praktiskā. Ja? Un es domāju, ka ir šobrīd aizvien vairāk tieši ar pieaugušo sabiedrību jārunā, ka šī nav militārā mācība tādā izpratnē, kā 80. 70. gadu paaudzes cilvēkiem. Jā, man mamma stāstīja, kā viņai mācīja automātu izjaukt. Jā, granātu mešana, tur smilšu granātu mešana un tādas lietas un kaut kādas tur. Tad kas ir šajā militārajā sadaļā? Pirmkārt, ir jāsaprot, ka šis saturs ir veidots priekš jauniešiem un tomēr jau NATO paaudzes jauniešiem. Un atbilstoši tiem standartiem, ar ko jau ļoti veiksmīgi jaunsardze ārpus skolas šobrīd strādā. Un pamatā mēs runājam par tādu kā vienotu domāšanas maiņu un attieksmes veidošanu jauniešos, lai preventīvi runātu par šiem te
lai mēs faktiski mācītos un preventīvi nepieļautu tās kļūdas, ko, nu, jāsaka tā, Ukrainā pirmajā krīzes laikā mēs redzējām, ka tomēr nu, tauta nebija gatava. Ja, nebija gatava dažādos aspektos. Un, tie lēmumi, ko jau politiķi sāk pieņemt, ja, teiksim, kaut vai šis aizsardzības budžeta palielinājums, kā piemērs, mēs redzam, ka ir jādara daudz vairāk preventīvu darbu, nevis jāgaida tikai, kad mēs jau te, kā saka, būsim kaut kādā krīzē paši. Nu jā, bet tātad, lai likums, lai stātos spēkā šī valsts aizsardzības mācība 2023. Gada 1. septembrī nepieciešams ir likuma izmaiņas. Mēs sakosim līdzi, kā teiksim, vēstules adresāti reaģē uz šo, bet nu, mēs zinām, ka lielas ukraiņu bēgļu plūsmas no Ukrainas virzās Eiropas virzienā. Daļa nāk arī uz Latviju, protams, un kā ir Latvijas skolām vai skolas kopumā ir gatavas reaģēt atbilstoši un, piemēram, no ukraiņu ģimenēm, no tām bēgļu ģimenēm, skolēnus, kas varētu nākt, nu, integrēt Latvijas skolas sistēmā. Vai šobrīd vispār skaidrs, kā to darīt, jo, protams, pagājuši, nu, tikai nedēļa ir pagājusi ļoti īsts laiks, un dažādi lēmumi noteikti vēl nav pieņemti, bet to ir tāds redzējums par to, kā to darīt. Nē, nu, tā vienoti kaut kā tā īpaši politiski skolu direktori vai vispār skolu saime par to tā nav īpaši tikusies kādā sanāksmē un runājusi. Taču nu, tās indikācijas, kas ir tādas kā lokālas no dažādiem novadiem, dažādām pilsētām, dažādām skolām, arī direktoriem, mēs saprotam, ka jā, ka ģimenes ir atsaucīgas, tai skaitā ir ļoti pretim nākoši arī lielo skolu un tai skaitā profesionālu izglītības iestāžu infrastruktūra, kur ir tā saucamās dienesta viesnīcas un nu, teiksim, izmitināšanas hipotētiskās naktsmītnes un tā tālāk. Jā, šī infrastruktūra, tajā skaitā arī Siguldas novadā, noteikti būtu jebkura Ukraiņa rīcībā, ja tāda nepieciešama kaut kāda rastos. Jā. Jā, nu un savukārt par to, ja bēgļi paliek ilgāk un bērniem tiešām ir arī šeit jāsāk iet skolās vai bērndārzos, tas noteikti arī ir tuvākā laika lēmums, kā to visu darīt un organizēt. Nu, tur primāri šie, protams, šie būs pirmais līmenis, šie būs tie lokāli politikas jautājumi, bet no tā darba organizācijas viedokļa vispār nekāda problēma šajā nesaskatu. Pavisam īsi sarunas uzlaikumā, tiešām īsi COVID-19 izplatības skolās, skolēnu vidū, skolotāju vidū samazinās. Skolēni vairs neslimo, nu es tā ļoti vienkārši, bet tagad sāka birt pieaugušie. To mēs redzam gan manis vadītās skolas kontekstā, gan arī kaimiņiem. Jā, tagad ir kaut kāds pieaugušo vilnis un vīrusi sāc ķert vairāk skolotājs. Labā ziņa, mēs spējam viegli to pārslimot un ļoti operatīvi un ātri atgriezties arī ierindā klasēs. Nu ko, lai visiem laba veselība un tiem, kas apslimuši ātri atveseļošanās. Paldies. Paldies. Labi. Rudolfs Kalvāns, Latvijas izglītības vadītāju asociācijas valdes priekšsēdētājs.